Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā spīd saule, šur tur pa kādam mākonim un galvenokārt galējos valsts austrumos. Pavisam neliels īslaicīgs lietus. Valdošais mērens dienvidrietumvējš, kas pat laban Kurzemes piekrastē, pastiprinājies brāzmās līdz 14-16 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē šobrīd no 10 līdz 15 grādiem, valsts centrālajā daļā 11-13, Vidzemē un Latgalē šobrīd gaisa temperatūras vārstās robežās no 10 līdz 13, vietām Vidzemes augstienē līdz 15 grādiem. Diena lielākoties būs saulaina, brīžiem pa kādam mākonim un vietām ir gaidāms pavisam neliels īslaicīgs lietus. Vēl dienas pirmajā pusē saglabāsies brāzmains dienvidrietumvējš, vēja brāzmas līdz 10-15 metriem sekundē, bet dienas gaitā un jau vakar pusē vējš pakāpeniski pierims. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē 18-21, Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 22-24 grādiem, Vidzemē 19-23, Latgalē diena ir gaidāma siltāka un vietām gaisa temperatūra sasniegs 25-26 grādus. Par laikapstākļiem Rīgā šobrīd spoži spīd saule, bet rīts vēl ir dzestrs un arī vējains. Šobrīd Rīgā 12-13 grādi, dienā līdz 20-24 grādiem. Un šī brīža prognozes liecina, ka šodien Rīgā nokrišņi nav gaidāmi, tā kā lietus mēteļus varam atstāt mājās. Bet rīta pusē un vēl dienas pirmajā pusē arī Rīgā saglabāsies brāzmains dienvidrietumu puses vējš, kas pakāpeniski vakar pusē pierims. Vēl īsi par to, kādi laikapstākļi gaidām turpmākajās dienās. Tad naktī uz ceturtdienu Latviju no rietumiem šķērsos plaša nokrišņu zona. Uz rīta pusi nokrišņi skars galvenokārt Kurzemi, bet dienas laikā daudz viet ir gaidāmas lietus, vietām arī stipras pērkona lietusgāzes iespējama krus un arī brāzmaināks vējš. Bet šī brīža prognoze liecina, ka piektdien jau nokrišņu atkal būs mazāk un tie skars galvenokārt valsts augstu.